Raimondam Smagaram ir gudrā māja, kur vārtus atver balss komanda, bet tuvākajā vēlēšana iecirknī skolā viņš izrādījās smaga problēma. Tiešā nozīmē iekļūt varēja tikai pa kāpnēm, gribēja nest. Viņa elektriskais ratiņkrēsls ir smags, atrada izeju pa virtuves durvīm starp atkrituma konteineriem. No otras puses tomēr priekš virtuves darbiniekiem tur ir uzbraukt uztaisīt un pa turien arī mierīgi ratiem var iebraukt. Izrādās, ka iecirknis ir pieejams, viņi paši to nemaz nezina. Raimonds pieļauj, ka arī vidas nepieejamība var ietekmēt dalību vēlēšanās, nemaz nerunājot par to, ka cilvēki ratiņkrēslos arī labprāt piepelnītos, strādājot komisijā. Cilvēks arī ratiņkrēslā sēžot, viņš var būt gan kā novērotājs, gan kā vēlēšana komisijas darbinieks galu galā. Un ne tikai kā vēlētājs. Viņš var arī iesaistīties savādāk šajos procesos. Vienkārši šobrīd lielākā daļā gadījuma tas ir liekts šīs te nepieejamās vidas dēļ. Nu, mēs gribam panākt, lai visi vēlēšanu iezirgņi ir pieejami. Bet tā nav. No visiem šo vēlēšanu 945 iecirkņiem pieejami bija 745 jeb 79%. Taču tas ir krietni vairāk nekā iepriekš. Tas ir plus 14%. Ar katrām vēlēšanām šis skaits viņš palielinās tuvojas tiem optimālajiem 100%. To, cik būs iecirkņi un kurās telpās, nosaka katra pašvaldība pati. Ir pašvaldības, kur šis jautājums jau atrisināts. Ādažu, Balvu, Dienvidkurzemes, Līvānu kopā 10 Latvijas novados bija pieejami visi iecirkņi. Tikmēr Liepājā, Daugavpilī, Jūrmalā tā joprojām ir problēma. Rīgā pieejams katrs otrais iecirknis. Latvijas pašvaldību savienībā uzsver, ka būtiski ir sadarbība. Aicināt vidas pieejamības ekspertus apsekot ēkas un iespējams atvērt iecirkņus citās, kas pieejami. Teritorijā ir kāda šāda vieta jau sarīkot. Varbūt tad jāpamaina klasiskā vieta vai tradicionālā vieta. Nu, šajā vietā, kas jau ir atbilstoši, kur cilvēkiem ir pieejamība. Tieši tāpatās, kā mēs arī Braila rakstā, arī šiem cilvēkiem vajadzēja biļetenus, nav nodrošināts. Jā. Te piesauc Lietuvas pieredzi. Pirms jebkuras jaunas celtas vai renovētas ēkas nodošanas eksploatācijā atzinums sniedz eksperts ratiņkrēslā. Tā varētu būt arī ar vēlēšanu iecirkņiem Latvijā. Aiki Inciņu uz graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.